tāda reta iespēja un izdevība atkal džezu mīļotājiem un labas muzikas cienītājiem redzēt un dzirdēt New York Voices. New York Voices pēdējo reizi bija pie mums Rīgā 2002. Gadā, tāpēc pēc 15 gadu pārtraukuma viena no top vokālām grupām pasaulē, New York Voices, atkal koncertēs Rīgā, šoreiz īpašā projektā ar Latvijas Radio Big Band. Tātad aranžējumi ir atsūtīti, orķestrs mēģina, un tātad es varu teikt, ka šis skanējums un orķestra skanējums un kopā uzplazīta vokāli ir ļoti labi aranžējumi. Patīkami, skaidri, tīri, interesanti. Programma, tātad viņa klasiskie hīti, sing, arī būs faktiski, nu, pēc citu zemesvētku, arī būs no Vignona albuma, tātad arī pāris labi aranžējumi zemesvētku muzika. Jo ir savākti labākie šobrīd spēki džezu muzikā, kas ir Latvijā, Viktors Ritels pavērēm, Gints Pabērs, Intars Busulis un muzikālais direktors un vadītājs diriģents Kārlis Vanaks. Nācies klausieties, kā orķestrs skanēs 6. decembrī.